Leģendārajā mikrofona aptaujā 1969. Gadā uzvarēja Ojārs Grīnbergs ar dziesmu Nenosals, kas skanēja arī aptaujas 4. Gadsimta koncertā. Tagad dziesmas nosaukums rotā grāmatu par mikrofona aptauju, tās vēsturi un veidotājiem. Un viens no tās autoriem, Gunārs Jakobsons, pirmoreiz gatavo lolojumu aptausta kultūras ziņu filmēšanas brīdī. Tur mums bija diezgan liela strīda par šiem nosaukumiem. Mans nosaukums bija pilnīgi citāds. Mans nosaukums bija radio punkts. Mikrofons, punkts, dziesma, punkts, bet cienamās dāmas man nobrāķēja šo nosaukumu. Vieglāk un bez domstarpībām esot padevusies pati grāmatas rakstīšana. Kādreizējie dziesmu konkursa veidotāji Lijā Guļevska un Gunārs Jakobsons to darījuši paralēli, viens Rīgā, otrs Mellužos. Kopā izdevumā, par kuru ideja gaisā virmojas apmēram 20 gadus, kopā apkopoti vairāk nekā 50 cilvēku atmiņu stāsti, kurus papildina bagātīgs fotomirkļu klāsts. Viss mikrofons bija viens liels piedzīvojums, kur tiešām, kā es rakstīju, kur agri nāca un vēl gāja, un nekad nevarēju zināt, ar ko kas beigsies, un ar dziesmu vārdiem vispār nerunājot, kad es daudzīju mikrofonu sienās kroņa gan traukus, jo neru vienkārši neturēju, kādas vaiprātības bija jāiztur, un ko saskatīja gan ar nozīmi, gan bez nozīmi svara. Grāmatas veidotāji teica, ka tā ir par mums visiem, par aizliegto laiku un brīvības alkām. Turklāt mikrofons nav bijusi tikai dziesmu aptauja, kuras dēļ ģimenēs dažkārt notika kaismīgas derības. Tas dažkārt iesaistījies arī dažādu problēmu situāciju risināšanā. Mikrofons glāba Aleksandra Čaka galvu ziedoņu dārzā, kas bija nogāsta. Atlika kaut kam tādam, kaut kur notikt, ka momentāli bija zvans uz mikrofonu. Palīdziet, glābiet, ieskaitot Rīgas centrālu tirgu ziedu tirgu, kurā bija kartupeļi izlikta pēkšņi, kāpēc. Bet ja par tādām paliekošākajām epizodēm, tad man tā, protams, bija pirmais atklātais koncerts mazajā ģildē. Zana Brikmane, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.